Saruna laukuma centrā. Šodien, precīzāk sakot, laikam jau pat šodien atsāks tāds ļoti vasarīgs un jūlijām atbilstošs laiks. Un, zinām, mērā droši vien arī tāpēc par godu tam pie mums šodien ciemos ļoti vasarīga sporta veida pludmales tenisa pārstāvis Ģirts Antonovs. Ģirts, sveiks, labvakar! Sveiks, labvakar! Ģirt, kas tad notiek Liepājas pludmales tenisā šogad? Nu, Liepājas pludmalē viss ir sācies. Šo rītā mums jau ir otrais posums. Pagājušo ceturtdienu sākām ar pirmo posumu, sieviešu un vīriešu dubultspēles, tā kā viss notiek. Ja es pareizi saprotu, vismaz vīriešiem ir divas grupas pēc spēka sadalītas, jā? Šogad uztaisījām divas grupas, jā, lai vairāk dalībniekiem ir interesantāk. Mēs uztaisījām saucamo advanced līgu vai augstāko līgu un to intermediate vai vidējo līgu. Un katrā līgā mēs apbalvosim trīs vietas, tad pirmo, otro, trešo un uztaisījām dēļ tā, lai varbūt tik nebūtu tik prognozējams tās spēles kā vienā grupā, kā tas bija pagājušajā gadā, bet tieši tā, lai vairāk pacīnītos par tām vietām tieši. Pludmales tenises Liepājā nav jauns sporta veids, respektīvi, precīzāk laikam būtu teikt, ir zināms sporta veids, bet tomēr relatīvi vēl samērā jauns dažas gadus gan ir. Pastāst, kas tad ir pludmales tenises un kāda ir tā tenises, tā sporta veida būtība? Nu jā, precīzi nezināšu, cik viņš varbūt ir ilgi jau Latvijas pieļauj, varētu būt kāds 7 gadi, 7, 8, bet pludmales tenis ir kaut kas starp pludmales volejbola un tenisa badmintona apvienojumu. Laukums ir tieši tas pats, kas pludmales volejbola, 8x8, rakets gan ir savādāks, bumbiņas ir nedaudz mīkstāks nekā lielajā tenisā, bet nu, tas tā kā būtu, jā, tāds kaut kas starp pludmales volejbola un lielo tenisu. Nu, lielo tenisu, protams, mēs visi ļoti labi zinām, un tur patiesībā tas krāšņums bieži vien slēpjās ilgās izspēlēs. Pludmales tenisam laikam tas nav ļoti raksturīgi. Ja? Nu, pludmales tenisam, jā, teikt tā, profesionālā līmenī tas nav varbūt pārāk raksturīgi, cevišķi vīriešu dubult spēlēs, un par to tagad, cik es zinu, arī tiek domāts, lai tiktu televīzijā, viņi ir profesionālos turnīros pacēluši tīklu par 10 cm augstāk nekā tas ir tagad 1,70 m. Tā kā viņi pie tā strādā, lai tas sports palikt skatāmāks, tāpat kā pludmales volejbols, lai izspēles būtu garāks, un tieši tas arī televīzijas, kas skatītājs vairāk redzētās izspēles. Lai bumbiņi ilgāk būtu gaisā. Jā, bumbiņi ilgāk turētos gaisā, un jā, tieši tā, lai skatītājiem būtu daudz interesantāk. Jo šobrīd ir tā, ka diezgan liela nozīme servei, vai ne, un kam vēl varbūt kādam īpašam? Nu, principā vislielākā nozīme ir servei, jā, ja tev ir spēcīga serve, un tu viņu servē bez kļūdām un precīzi, tad nav tik viegli pieņemt, un ja tu arī viņu pieņem, tad ja tā bumbiņa paceļās gaisā, tad principā uzreiz tavs pārnieks viņu diezgan spēcīgs sit uzreiz laukumā atpakaļ, tā kā tā izspēle bieži vien sastāda no 2-3 sitieniem. Kāda ir tenisa rakete un kāda ir bumbiņa? Bumbiņa, principā, ir tāda paša kā tenis. Bumbiņa nedaudz krāsaināka un tur ir spiediens mazāks, jā, viņa ir mīkstāka nekā lielā tenisa bumbiņa. Un raketa, nu raketa gan ir daudz savādāka, tur nav tās saucamās stīgas, kuras plīs, tur ir tā kā, nu, teiksim, tāda plaknem, kurā ir vairāk caurumu, tas pretestību, nu, tas būtu droši vien arī raketa ir tā lielāka atšķirība. Bet bumbiņas lielums ir tieši tas pats. Daži uzvārdi nāk prātā, domājot par Liepājas tenisu, Liepājas pludmales tenisu. Kas ir tie cilvēki vai tie vadošie spēlētāji, kas parasti tradicionāli posmos cīnās par godalgotajiem vietām spēcīgākajā līgā? Nu, spēcīgākajā līgā, ja skatās arī šogad pēc rezultātiem, nu, tad tas ir Gins Siliņš, Kaspars Klamers, Elans Strazdiņš, Miks Jaunzemes, Artis Zombergs, nu, es, nu, redzēsim, kā būs otrajā vīriešu posmā, tad skatīsimies, varbūt būs vēl kāds pāris, kas pacīnīsies par pirmajām trīs vietām. Vienspēles nav pludmales tenisā, jā? Vienspēles ir, bet viņas nav tik populāras kā dubultspēles. Vienspēles arī spēlē, jā. Jo, nu, principā, ņemot vērā to laukuma izmēru un to faktoru, par ko mēs runājam par izspēļu ilgumu vai īsumu, tad laikam ir loģiskāk, ka divi cilvēki, jā, katrā pusē. Nu,
Teiksim tā, tās vienspēles, protams, ka tur ir samazinās laukums, tas pats 8 metri paliek, aha, bet platums ir 4,5, ja nemaldos. Bet, tā kā tās vienspēlēs pat brīžiem ir tās izspēles garāks, un tur ir tā, kad jāspēlē visu laiku ir vienam spēlētājiem. Tomēr bieži vien dubultspēlēs ir tā, kad izvēlas spēlēt, teiksim, tā potenciāli vājāko spēlētāju, jo nav nekāda ierobežojuma, tu vari servēt, kur gribi, cīst, kur gribi, tā kā bieži vien ir tā, kad iespējams, ja tu esi pārī stiprākais spēlētājs, tad tev pat, nu, mēģinās samazināt, lai tu netiec pie bumbas, tā kā tās vienspēles dažreiz pat ir interesantākas, bet viņas nav tik populāras turnīros. Kāpēc? Nu, nezinu, nu dubultspēles laikam ir skatāmāks tot, un viņas ir, viņas, viņās vairāk dalībnieki piesakās. Grūti man atbildēt šo jautājumu. Nu, ņemot vairāk laukuma segumu, var pieļaut, ka kājām diezgan liels pārbaudījums, ja? Nu jā, it sevišķi, ja ir pirms tam nav sportots, smiltīs, es pieļauju, jā, kad nav viegli sākumā. Bet ja ir kaut kas tāds darīts, piemēram, spēc pludmales volejbols, tad nu, nav tik trak, tad ir, es teiktu, fiziski vieglāk ir tenisā nekā volejbolā. 50 dalībnieki, ja nemaldos, bija pirmajā posmā, jā? 50, jā. Jā, daudz, maz, labi, Es domāju, ka tas ir diezgan daudz, ir sevišķi pie Liepājas uz rītdienas miks turnīriem, jauktajām dubultspēlēm jau pieteikušies ir 56 dalībnieki, 28 pār, tā kā tas ir salīdzinoši daudz. Tas ir priekš Liepājas, tas ir ļoti labi. Tad jums ir arī iepriekšēji pieteikšanās, jā? Jā, mēs šogad pirmo reizi uztaisījām reģistrēšanos, tā teikt, nu jā, ar iepriekšējo reģistrēšanos internetā. Tas tiek darīts arī, lai mēs pirmkārt iet tehnoloģijām līdz, tas ir daudz ērtāk, lai atvieglotu tiesnešu darbu ar domu, ka mēs nākotnē varbūt jau varēsim salikt spēļu laikus, kad, pieņemsim, cilvēkam varbūt nebūs jānāk uz tiem 6, bet varēs nākt uz pirmo spēli pus 7, tā kā tas tiek darīts, lai tiešām atvieglotu tiesnešu darbu un lai var izlozes veikt iepriekšējā dienā un nu, tā, tas tā lai pa smuko. Kāpēc, jo esmu dzirdējis pozīciju, ka kļūst aizvien populārāks Latvijā un pasaulē, Liepājā mēs arī to redzam, acīm redzot pēc dalībnieku skaita, ka var spriest, ka kļūst populārāk. Mm-hmm. Kas ir tā pievilcība varbūt? Nu tā pievilcība, manuprāt, ir, ka tas sportveids ir, nu, amatierim viņš ir daudz vieglāks, ja pieņemsim skatās, kā ar pludmales volejbolu. Nu tad pludmales volejbolu, lai spēlēt 2-2, tur tomēr vajag nedaudz tās iemiņas varbūt lielākas, jo nu nebūs tik viegli, bet piemēram tenis ir kā labs veids, kur vasarā savākties draugiem uz jūru vai ģimeni, savākties jūrmalā, uzspēlēt un Liepājā arī piedāvā diezgan labas iespējas, lai to izdarītu. Un tā kā tas, man liekas, tā sporta burvība arī ir. Bet ja runājam par pasaules, tad nu, grūti pateikt, nu, es domāju, ka tieši tas pats, nu, arvien vairākas parādās jauns spēlētāji, tas sports ir tāds vēl neapgūts, teiksim tā, ir, protams, ļoti daudz profesionāls sportis, bet varbūt viņš vēl nav tik populārs dēļ tā, ka viņš vēl nav televīzijā, nav olimpiskajās spēlēs, es pieļauju, kad ir izredzes? Es domāju, ka noteikti, bet tā jau arī noteikti strādā. Es tik niansies, es nezināšu, bet es noteikti domāju, ka pie tā strādā. Jo tajā brīdī es domāju, ka viņš būs daudz populārāks. Par profesionālu turnīriem runājot, Liepājā vismaz viens, ja ne vairāk, ir notikuši iepriekšējos. Ja nemaldos, pat divi, jā, bet jā. Tur tad jāprecizē, jā, bet... Ar balvu fondu, principā? Bija ar balvu fondu, jā, cik es atceros. Es pats gan nespēlēju, bet bija, jā. Bet, spriežot pēc ierakstiem internetā, tu piedalies profesionāļu turnīros, vai es nezinu, vai tie ir profesionāļi, bet tu piedalies turnīros, nu, un tev ir reitings. Es piedalos, jā, bet nu, vairāk gan tie saucamie ITF turnīri, kas Starptautiskās tenis federācijas turnīri, bet vairāk gan tie, kas tiek organizēti Latvijā, bet uz ārzem turnīriem gan es neesmu bijis, jā. Bet ITF reitingam dažs punkts atzinājies no tādās 600. Jā, es esmu vairākos uzspēlējis, kaut kāds punkts es esmu saņēmis, jā, precīzi gan nezinu, kas tur rangs, bet esmu, jā, laikam esmu. Ģirta, no tevis nosauktajiem Liepājas pludmales tenisistiem, protams, vairāk ir zināmi, kā sporta pārvaldes mūsu vadītājs, ar tenisa saistīts un tenisa skolas iepriekšējais vadītājs, divi floorbolisti ar bāzi tenisā. Jā, pašam tev arī laikam ir. Es arī spēlēju lielo tenisu, jā, aptuveni 10 gadus es trenējos, plus mīnus. Lielais tenis konfliktē, nekonfliktē, pacēl spēlē? Nē, lielo tenis īstenībā vairs nespēlē, kopš es, tā kā teiksim, tā sāku
spēlēt pludmales tenisu, īpaši neesmu lielo tenisu spēlējis. Ne. Kādas ir nu, tās atšķirības, un laikam mēs izrunājam? Jā, tās galvenās atšķirības, ja runājam par tehniku, tad lielajā tenisā ir atvēzieni, teiksim, tā lielāki. Pludmales tenisā vairāk tas ir, tā bumbiņa ir maksimāli ar mazākiem atvēzieniem, un jānoķer augstākā punktā virs tīkla, lai tu var tā kā, nu, uzbrukt asāk. Bet nu, tā arī ir tā galvenā nians tehnikā, bet, protams, ka lielais tenis vai arī kurš es pieļauju rakešu sports viennozīmīgi palīdz pludmales tenisā. Bet nu, ar niansēm, protams, kad ja tu iemācies spēlēt tās pludmales tenis, nians tad ir viegla, teiksim tā. Nu, rakešu sporta veids palīdz vienkārši saprast spēles, teiksim, loģiku vai jā. Varētu teikt arī tā. Virzību un tā tālāk. Pludmales tenis, tas ir, tu pieminēji, ka tas ir amatieru sporta veids vairāk vai mazāk, cik viņš ir dzīves, teiksim, ārpus jūsu līgas, vai ir pieejama tā spēlēšana arī ne tikai ceturtdienās, kas ir šogad, ja, tradicionālās dienas, bet ir ikdienā, ja kurš varētu aiziet. Es gan neteiktu, ka viņš ir amatieru sporta veids, protams, ka viņš ir pietiekami profesionāls jau visā pasaulē, tā kā jā, bet tas ir jautājums, vai vispār var iet uzspēlēt? Jā, ikdienā. Ikdienā, kā es teicu, ir ļoti lieliski iespēja jaunajā lots tenis hallē izīrēt laukumus un tenis rakets, tāpat arī Liepājas tenis sporta skolā parkā. Tur arī var izīrēt pats tīkls, lai iet uz Jūrmalu spēlēt arī rakets. Tā kā viņš ir ļoti pieejams visiem cilvēkiem par ļoti saprātīgām ar naudiņu. Tā kā ļoti aicinu visus. Jā, vēl vien labi iespēja vasarā atpūsties. Tenis šajos laikos pārdzīvo grūtas brīžas, tāpat kā ļoti daudz sporta veidi. Kā Covid pandēmija ietekmēja pludmales tenisu? Es domāju, ka nu, tas jau ietekmēja tāpat līdzīgi kā visi sporta veidi. Nu, visas sporta halles un sporta laukumi bija slēgt. Nu, principā, ja bija iespēja uzspēlēt, tad vienīgi mājās privātā laukumā, nu, cits iespējas jau īsti nebija, un līdz ar to arī distancēšanos, tā kā spēlēju, ka tas ietekmē pludmales tenis tāpat kā visi sportoviņas. Īsti tur atšķirības nav. Kā sacensības ir jūsu ietekmē? Tas nav profesionāļu sacensības, un tomēr ir jums kaut kādas prasības, kas jāievēro? Nu, tieši tā, visas drošības pasākumi, kas ir noteikti, tos mēs ievērojam, un arī par to izstāstam dalībniekiem, tā kā jā. Tenis Liepājā, nu, runājot ar Elanu Zīvertu, it sevišķi pēc hāles atklāšanas, es saprotu, ka dalībnieku pieplūdums ir milzīgs, ka tuvojas ilgadējam bērnu jauniešu sporta veidam futbolam ļoti strauji. Kā tu pats nokļuvi tenisā un kas bija tas, kas tev tur motivēja palikt tos 10 gadus, kā tu saki? Es lielo tenis laikam vairāk vai mazāk sāku spēlēt, ja man brālēciņas nedaudz ātrāk sāku spēlēt, es tur redzēju un laikam pašam arī iepatikās un tad vecākiem prasīju, lai aizved. Un, nu jā, nu noturējies man patik, nu. Treniņi bija visu laiku pēc skolas un vasarā bija ļoti bieži treniņi, braukājām pa sacensībām. Laim Freeman. Un braukājām pa sacensībām, tā kā jā, nu tas man arī ļoti patik. Šobrīd Latvijas tenis ir uz viļņa, nav uz viļņa, jo es, cik esam runājis ar Liepājas speciālistiem tenis treneriem, tieši viņi uzsver to mūsu meiteņu tenis labos panākumus un saka, nu, puiši laikam tomēr lielākot izvēlas sporta spēles, arī šobrīd raugoties uz pasaules rangiem redzam Jeļenu vai Aļonu un Anastasiju un Ernests kaut kur bišķiņš šobrīd cerams, ka atgriezīsies, jā, bet nu, jā, tomēr, tomēr pakrits. Kāpēc tas fenomens tāds ir, ka mums gan Liepājā, gan Latvijā dāmas par tenis augstāk drusku? Nu, laikam nemācīšu tā precīzi atbildēt. Nu, grūti pateikt, nu. Kaut kā varbūt tā sagadījies, ka tā vienkārši ir jau. Nu, gan Ernests Gubs jau arī bija diezgan augsta reitingā, tā kā nu, viņš arī tagad ļoti labi pēdējos turnīrus nospēlēja, tā kā es ka viss iespējas vēl. Tenis mēdz saukt par sporta veidu miljonāriem un mēdz teikt arī, ka tas ir sporta veids, ar ko var kļūt par miljonāru, ka kurā pusē tu esi. Vai vispār ir domājuši par šo jautājumu? Nu, viņš
manuprāt, viņš ir salīdzinoši dārgs, jo nu, ja tu, tas ir tomēr individuāls sportveids, un ja tu neesi nespēlē pa augstākajām vietām un kaut kādā brīdī nepiesaisti savu sponsoru, tad nu, tas viss notiek par tavu vecāku vai taviem līdzekļiem. Tā kā, nu, es uzskatu, ka tas ir pietiekami dārgs. Jā. Jo nu, nu jā, bet nu, ja tu esi tais picē, protams, bet līdz tais picē ir ļoti grūti tikt. No maziem turnīriem, uz kuriem ir jābrauc, jā, kur jā, jā. Ne visur ir tas plusiņš, jā, kas ir, ir dzīvošanas apmaksas. Protams, es, nu, nu, protams ka tur ir viss ceļš, viesnīcas un turnīra dalības naksas un tāpat raketes jāmaina un apavi, nu viss ir, viss ir vajadzīgs. Pats esi braukājis arī pa ITF turnīriem kaut kā uz profesionāļiem? Es paraudzījies. Nē, tādā līmenī es nespēlēju, tomēr es vairāk par Latviju, bet tik augstā līmenī es nespēlēju, nē. Atgriežamies pie pludmales tenisa. Daudz esam izrunājuši par šo tenisa paveidu vai atsevišķu sportveidu, kā būtu pareizi? Nu, nemācīšu teikt, no kurienes viņš ir cēlies, vai tas ir paveids, bet nu, kaut kāda saistība droši vien ar tenisu ir, bet kā viņš ir cēlies, tas precējuši nemācīšu pateikt. Bet, nu jā, nu, viņš ir foršs sportveids, ko gan nu jau var darīt gan vasarā, gan ziemā arī. Ziemā? Ā, nu jā, pareizi. Jā, jā, tā kā mēžā, gan Liepājā, gan viens laukums patreiz, bet Rīgā jau ir vairākas halas, kas droši vien ir celts pateicoties pludmales volejbola panākumiem un sportveidam, bet, nu jā, tā iespēja ziemā arī ir pietiekami labi, lai uzspēlē. Latvijā, ja reiz pieskāries šiem jautājumiem, cik daudzās vietās geogrāfiskās spēlē pludmales tenis, tā nu, aktīva? Tā aktīva, manuprāt, tāda liela aktīva. Nu, tā, ka ir vismaz pilsētas čempionāts. Jā, nu, man liekas, ka ir Rīgā un Liepāja patreiz. Divas, jā, tad divas mēs esam viena no pionieriem. Tā ka, nu jā, jo Rīgā, protams, tā apmeklētība ir lielāka. Teiksim, tā varbūt tur vairāk cilvēku arī trenējās un spēlē, bet Liepājā ir ļoti daudz cilvēku un tā kā viss notiek. Vai notiek arī Latvijas čempionāts? Pagājuši gadu bija Latvijas čempionāts, bet šogad vēl nav izsludināts, vai būs vai nebūs, es arī nemācīšu pat bildi. Nu jā, droši vien, zināmam, ar izmaiņām tas ir saistīts. Mēs pirms raidījumu runājam, ka tradicionāli Liepājas pludmales sporta veidu sacensību dienas bija trešdienās, gadus, nezinu, 10, varbūt 15, cik es atceros, visu šīs līgas. Šogad jūs esat drusku izjaukuši šo tradīciju un spēles rīkojat ceturtdienās. Kādēļ tā? Nu, tas arī kaut kādā mērā saistīts ar šo Covid situāciju valstī, jo mēs nezinājām, kurā brīdī mēs vispār varēsim sākt turnīrus, un tad bija, nu, nu jau bija tā, kad jau nedaudz bija jau pēc tā sākotnējā plānojuma kaut kādu posmiem jau vajadzēja būt notikušiem, un tad viens no iemesliem, tāpēc, lai varētu volejbols un arī tenis spēlēt katru nedēļu kaut kādas turnīrus, tad mēs palaidām ceturtdienās, un otrs iemesls, kas ir, kad varbūt arī, nu, ciemiņi no Rīgas vai no kāds cits pilsētas ar domu atbraukt šeit ceturtdienās nospēlēt turnīru, un lai pa nakti nav jābrauc mājās, tad iespēja palikt, atpūsties piekdienu Liepājā, apskatīt Liepājā un tad doties mājās. Ir intereses citur? Nu, pirmajā posmā nebija, bet šajā nedēļā, kas posmā rīt, kur ir jauktās dubultspēles, tad viens pāris ir no Rīgas pieteicies, jā. Kā popularizēt, jo nu, skaidrs, ka mūsu reģionā diezgan populārs ir volejbols un arī pludmales volejbols, nu skaidrs tā ir vispirms jau, kas nāk prātā aizput, bet neapainosim arī cits pilsētas un apdzīvots vietas, it sevišķi, kur ir ūdens tilpes un no smiltes, laikam ir galvenie nosacījumi, vai ne? Nu jā, vēl ir tīklam rūtiņas. Ja spēlē uz volejbola tīklu, nolaižot volejbola tīklu un tur ir lielās rūtas, tad bumiņi lido cauri. Nu. Tad tomēr baigi druski lai jā, bet tagad jau, man liekas, ka tas tīkls jau arī jau volejbolā arvien biežāk parādās jau tīkli ar mazām rūtiņām, lai kaut kādos lielākos turnieros uzlikt tas sponsors virsū, ja nemaldos. Tā kā tā jau arī nu, īsti nav problēma. Bet, protams, ka var spēlēt ar lielām rūtiņām, nav jau tik trāk. Tev ir, kā saka, tenisa, lielā tenisa bāze, backgrounds, un tomēr, ja tu no savām pozīcijām raugoties, ja tev pajautāt, cik viegli vai grūti cilvēkam bez īpašām priekšzināšanām vai pieredzes tenisā
iet un spēlēt, nu, tā lai vismaz pašam prieks, ja ne augsts vietas? Nu, tas nav grūti, galvenais jau iet pamēģināt, jo man liekas, ka Liepājā ļoti daudz cilvēki ir, kas ir bez tenisa zināšanām to spēlē. Jo, ja pludmales tenisā labā lieta ir tā, ka ja uz laukuma ir vienāda līmeņa spēlētāji, tad viņiem visiem ir interesanti. Tā kā nu, tas nav nekāds iemesls, lai nespēlētu. Tā kā droši pamēģināt, un es domāju, ka iepatiks. Nu, tad, ja iesācēji grib, tie, kuri nezin, tad atgādina vēlreiz, kad, kur jūs meklēt? Nu, turnīri ir ceturtdienās, bet jebkurā dienā ir iespēja Lotus tenisa hallē izīrēt laukumu un tenisa raketu, tāpat arī Liepājas tenisa sportskolā, kas ir parkā. Jo, tur arī iespēja izīrēt tīklus, pašam jāaiziet uz jūru uzaugt tīklu, izīrēt raketītes, ja nav viņas pieejamas, un droši spēlēt. Un droši spēlēt, labi pavadīt laiku. Tieši tā, jā. Cerams, kādam iekritīs šie vārdi un aicinājumi sirdī un ausīs, un cilvēki izmantos arī šo iespēju aktīvi pavadīt savu vaļas brīdi pludmales smiltīs. Ģirt, liels paldies, ka atnāca ciemos, ka pastāstīja gan par sacensībām, gan par sporta veidu kopumā, un lai izdodas. Jā, paldies jums.